Kāds saimnieks, tāda klēts, kāda saimniece, tāds galds. Šis ir lībiešu sakāvārds, un mēs, meklējot dažādās Latvijas garšas, šoreiz nonāksim lībiešu sētā pie saimnieces Dženetas Marīnskas. Viņa ir izpētījusi lībiešu virtuves noslēpumus un saka, ka katras tautas būtiska kultūras sastāvdaļa ir uztura kultūra. Dženeta Marīnska ļaus ielūkoties lībiešu virtuvē gatavojot reņģes pēc īpašas receptes, kas gan nesot gluži tradicionāls lībiešu ēdiens, vairāk gan mūsdienīgs. No salītām sēnēm tiks gatavota zupa, bet saldajā ēdienā taps pļedas. Piemēram, sklandrauši, viņi jau ir ieguvuši pilnīgi jaunu elpu, ja? Bet pļedas, nu, viņas tādas pusaizmirstas. Viņas nav pilnīgi aizmirstas, jo es uzzināju, ka joprojām viņas gatavo mājās, cilvēki gatavo. Un jā, man tas bija jauna recepte. Raidījums 100 recepšu Latvijas simtgadē skaties 4. 31. Maijā, 9:00 vakarā kanālā RTV un uzzini lībiešu virtuves noslēpumus.